Sveicināt! Es gan tādu mazulīti esat noķērušs. Mazulītis, es jau ne mazulītis. Nu, suņa, pavost man. Sadzīs. Ko viņš darīja? Skraidīja. Pa ceļu, ja? Nu, jā. Skaidrs, mēģināsim atrast viņu tūlītās. Es ceru, kad atradīs saimnieku un mēs varēsim viņu aizvest mājās. Redziet, viņš jau zina, ka var mašīnā. Nu, paskaties. Opa. Pēc molotas. Iznāk tūlītās vīrietis pretī tam sunim pakaļ to īkšanas savinīgu. Labi. Nu, duksi. Un kas tur notikās, kā viņš tā tik ārā? Sielā tad bērns. Sliktais tiesi vārds. Izgāra un šāra. Ā, viņš tā kā atspiedu vārdu saļā, jā? Jā. Skaidrs, jums ir kaut kāds dokuments līdz. Mājās. Nu, tas nekas. Nosauksiet personas kodi. Vajadzēs uzrakstīt ātru liecību, tad paņemšu no jums, kas un kā notikās. Nu. Labi. Paldies. Nu nav par ko, turpmāk centīties rūpīgāk tur kaut kā, lai viņš nemūk ārā, tas ir saprotams, ka liels. Labi, viss labi jums.